Sveicināti! Iepriekš mēs runājām, kā attīstīt filmiņu mājas apstākļos un kā to izdarīt bez lieliem materiāliem ieguldījumiem. Un šodien mēs esam fotolaboratorijā, un šodien es pastāstīšu par to, kā pavisam vienkārši no filmiņas negatīva iegūt attēlu uz papīra. Varbūt negluži tik lielu šodien, bet idejas ir tātad par to, kas ir nepieciešams, lai to izdarītu paša spēkiem mājās un kur to iegādāties. Un galu galā par pašu procesu, kā to izdarīt pareizi, lai rezultāts iepriecinātu un nesagādātu vilšanos. Lai iegūtu attēlu uz papīra, mēs ņemam filmiņas negatīvu, spīdinam cauri gaismu un uz papīra iegūstam pozitīvu attēlu. Tas notiek tādēļ, ka gan filmiņa, gan fotopapīrs ir būtībā viens negatīvs, bet uz papīra mēs spīdinam gaismu cauri negatīvam, kurš jau ir negatīvs, tātad bilde ir reversa, jeb inversa, jeb apgriezta otrādi. Gaišās vietas ir melnas un tumšās vietas ir gaišas uz negatīva. Attiecīgi fotopapīrs darbojas precīzi tāpat kā filmiņa, par ko es runāju iepriekšējā nodarbībā. Tātad tumšās vietas ir saņēmušas vairāk gaismas, tātad uz negatīva bijušas caurspīdīgas. Un gaišās vietas ir saņēmušas mazāk gaismas, tātad uz negatīva ir bijušas tumšākas. Lai šo procesu izdarītu korekti, mums ir nepieciešama ierīce, kas saucās fotopalielinātājs. Šajā gadījumā šis ir Padomju Savienībā ražots fotopalielinātājs, saucās DON 103. Un šajā čemodāniņā, interesantajā, ir vēl viens palielinātājs, kura nosaukumu es pat šobrīd nezinu, bet viņš ir iepakots ļoti skaistā kastītē. Un pirmā problēma, kas notiek, šos te palielinātājus iegādāties šobrīd var pārsvarā lietotus un pārsvarā šādos čemodāniņos vai kaut ko līdzīgu šim vai kaut ko vēl pavisam dīvainu. Lielākā problēma tas, ka šie palielinātāji ir tehniski un morāli novecojuši. Attiecīgi viņu vērtība faktiski ir 10-15 eiro atkarībā no estētiskās vizuālā stāvokļa, kādā tas čemodāns ir saglabājies. Galvenā lieta, kas mums interesē šajā jautājumā, ir objektīvs, jo caur objektīvu šis attēls no negatīva nokļūst uz fotopapīra. Un problēma ir tā, ka šiem vecajiem palielinātājiem objektīvi, pārsvarā šādi te ļoti mazi, netīri un ar diezgan sliktu optiku, to attēlu uz papīra sagādā visai slikti. Tātad, pieņemsim, jūs esat nopirkuši filmiņu fotoaparātu, salīdzinoši dārgu, varbūt vai pavisam lētu, izfotografējuši labu, šobrīd mūsdienās ražotu fotofilmu, un tad savu 70-80 gadus vecu objektīvu kopējat šo negatīvu, šo filmiņu, šo jūsu interesanto kadru uz laba fotopapīra, kas arī ir ražots mūsdienās. Attiecīgi, šis ir parasti vājais punkts visā tajā procesā, un atkarībā no jūsu objektīva jūs iegūstat salīdzinoši bēdīgu attēlu, esat vīlušies un nekad vairs to nedarat. Tātad, šos te palielinātājus pirkt var, bet rēķinieties ar to, ka objektīvs būs jānomaina. Objektīviem ir dažādas vītnes, dažādi pieslēgumi, tas ir katrā gadījumā individuāli. Tātad fotogrāfijas pavisam kvalitatīvi es varu kopēt ar šo veco palielinātāju, kas ir čemodānā, ja es viņu iztīru, noslauku putekļus, un arī es izslauku iekšējo lētu sistēmu, kas ir pašā palielinātājā, vai varbūt es izvēlos šādu palielinātāju DON, kurš varētu maksāt 50 eiro, tad jebkurā gadījumā man būs jānomaina objektīvs. Un šeit man rokā ir Nikon ražojums, Nikon 75 vai Nikon 50 mm objektīvs, kurš maksā principā 100-150 eiro pats par sevi. Un šis ir viens no lētākajiem modernajiem palielinātāju objektīviem. Ar modernajiem es domāju, ka viņš ir ražots 80-90 gados pagājušajā gadsimtā. Bet šis objektīvs dos jums kvalitāti, atbilstoši tam fotoaparātam, ar kādu jūs fotografējat. Tātad mēs varam iegādāties lētu vienkāršu palielinātāju un piepirkt klāt labu objektīvu. Labi palielinātāju objektīvu var maksāt līdz pat 1000 eiro, bet tas, protams, ir atkarīgs no tā, ko jūs vēlaties darīt un cik lielas fotogrāfijas jūs vēlaties kopēt. Ja jūs kopēsiet mazā izmērā 10x15 cm, tad ar šo objektīvu atšķirību kvalitātē varēs redzēt, bet tas nebūs tik drastiski. Ja jūs mēģināsiet kopēt A3 formātu 30x40, tad atšķirība būs ļoti, ļoti labi redzama ar šo objektīvu un ar to veco objektīvu. Un šajā gadījumā es lietoju vārdu kopēt,
jo tas ir pareizais termins, nevis attīstīt fotogrāfijas, kā tas ir iegājies tautā, jo attīstam mēs fotofilmiņu. Fotogrāfijas uz papīra mēs kopējam, tātad no negatīva, kas jau būtībā ir viens attēls uz papīra, iegūstam otru attēlu, tātad veidojam kopiju. Un šīs idejas pamatā ir tas, ka no viena fotonegatīva mēs varam kopēt, izveidot neskaitāmas kopijas ar pozitīviem attēliem uz papīra. Protams, negatīvs labāk un pareizāk ir glabāt šādās arhivārajās kabatiņās, par ko es runāju jau iepriekšējā nodarbībā. Tātad šeit jūs varat negatīvu sagatavot gan skenēšanai, gan lietošanai foto palielinātājā. Atvērtā veidā negatīvu, kā es iepriekš rādīju, tas ir tāds darba procesa variants, šis ir jau arhivārais variants. Pirmkārt, negatīvs tātad tiks noguldināts un ar laiku stāvot kādā mapītē būs plakanāks, nelocīsies malas, nelieksies negatīvs un jūs iegūsiet kvalitatīvāku attēlu uz papīra. Nākamā lieta, kas mums ir nepieciešama, ir fotopapīrs. Šīs ir speciāls fotopapīrs, tātad to jūs nevarat nopirkt parastā veikalā, to jūs varat nopirkt tikai fotopreču veikalā, un parasti būs rakstīts photographic paper vai black and white photography paper, kaut kas tāds. Šis ir ražots 90. 80. Gados ļoti sen, šis ir ražots pirms diviem gadiem. Tātad fotopapīram ir derīguma termiņš, cik ilgi jūs ar viņu varat strādāt un iegūt kvalitatīvu attēlu. Parasti termiņš ir norādīts uz iepakojuma, un bieži vien ražotājs arī raksta, cik ilgi tas papīrs ir derīgs gadu, 3 vai 5. Modernie papīri ir daudz vieglāki lietošanā, rezultāts principā ir garantēts un arī nožūs daudz ātrāk, jo šiem papīriem parasti ir zināma mērā lamināta kārtiņa, jeb citādāka bāzes struktūra, citādāka celulozes struktūra, un šie papīri nožūst ļoti ātri. Tos nav nepieciešams glancēt, tātad glancējamās mašīnas nepērciet, tās jums nekam nenoderēs. Principā pietiek ar šādu papīru. Šis ir padomju laika papīrs, slavenā Berjovska, un ja jūs atrodat viņus labā stāvoklī, iespējams, ka jums sanāks kaut kāds attēls. Bet visi šie papīri ļoti cieši no mitruma, no temperatūras izmaiņām, kādās tie ir glabāti, un ja tas ir bijis pirms 40 gadiem, tad glabāti 40 gadus parasti viņi ir diezgan briesmīgā stāvoklī. Un rezultāts šeit nekādā veidā negarantējas. Parasti no vecuma emulsija ir sabojājusies, un fotogrāfijas sanāk pelēkas ar pleķiem, un bieži vien kāds viena mala vai viens gals papīram ir izgaismots. Tātad cerēt uz kvalitāti šajā gadījumā nevajadzētu. Modernie papīri pārsvarā ražotāji ir Ilfords, Foma un vairāk ražotāji no ASV, kur nosaukumi tiešām atšķirās un uzreiz to nevar atcerēties. Papīri, kas ir svarīgi, parasti šiem papīriem ir norādīts tātad virsmas materiāls, ir virsmas tekstūra, vai tas ir matētais papīrs vai glancētais, šis konkrētais ir perlu, tātad viegli glancēts papīrs, kas noderēs principā tādām universāliem darbiem. Ir matētie fotopapīri, kas saucās fiber base, tātad viņiem nav šis laminātas slānis, un viņus ir grūtāk dabūt gludā stāvoklī, gludā formā pēc nožāvēšanas, bet par to pēc brīža. Un svarīgi pievērst uzmanību, lai uz papīra būtu rakstīts multigrade, Tātad šajā gadījumā multigrade RC. RC nozīmē resin coated, tātad laminēts papīrs, un multigrade nozīmē, ka šim papīram var mainīt kontrastu fotogrāfiju veidošanas procesā. Kontrasta mainīšana ir mazliet nākamais solis šajā stāstā par to kādā no turpmākajām nodarbībām, šoreiz par pašiem pamatiem. Papīru, protams, nedrīkst vērt vaļā gaismā. Un šī ir svarīgākā lieta un dzirdēt visādi joki un stāsti par to. Tātad papīrs ir kastītē, kastītē iekšā ir papīra lapiņu kaudzīte, kas ir ietīta vēl plēves, melnā plēves gaismas necaurlaidīgā iepakojumā. Un šo gaismā vērt vaļā mēs nevaram. Un otra lieta, kas jāzina par šo papīru, visi šie papīri ir zināmā mērā nejūtīgi pret sarkano gaismu. Tātad, izmantojot laboratorijas sarkano lukturi, ko jūs iepazīsiet vēlāk šajā nodarbībā, šos papīrus ir iespējams izņemt no kastes un zināmā mērā, tātad zināmā redzamā gaismas spektra daļā, kur mēs ar acīm spējam kaut ko saskatīt, šis papīrs nereaģē uz šo sarkano gaismu. Tāpēc laboratorijā tiek izmantot sarkanie lukturi. Filmiņa turpretī atceraties sarkano gaismu jūt visai labi. Un izņemot filmiņu no kasetes sarkanajā gaismā, jūs to sabojājat. Protams, papīrus jūs varat iegādāties dažādos izmēros un dažādos iepakojumos dažādā daudzumā, cik jums ir nepieciešams,
bet tīri no ērtības būtu ieteicams pirkt papīru apmēram tādā iepakojumā, tādā skaitā, lai jūs to varētu izlietot pusgada gada laikā, jo atvērta papīra paka var nokrist, var netīšām atvērties un bieži vien gadās vienkārši izbojāt veselu paku papīra, neuzmanīgi ar to apējoties. Un vēlams, protams, papīru uzglabāt tumsā, konstantā temperatūrā, kas arī norādīts uz iepakojumu. Šie papīri faktiski ir vienādi, bet atšķirās par tiem. Tātad šis ir MGRC un šis ir MG4. Tātad atšķiras nedaudz tehnoloģija, nedaudz emulsija un nedaudz arī tātad, nu, partijas īpatnība. Tam vajadzētu sekot līdzi, tas neko būtiski un nemaina ikdienā, bet ražotāji bieži vien maina šos sērijas nosaukums, attiecīgi jūs īsti vairs nevarat nopirkt vienu papīru, un manuprāt MG4 šobrīd vairs nav nopērkams, tad šobrīd pieņems pamatā MGRC papīrs. Un varbūt, kad jūs skatīsieties šo video, šos abus divus vairs nevarēs dabūt, būs kāds cits papīrs no Ilforda. Tātad tas ir sērijas nosaukums, kas raksturo emulsijas grauda īpatnību, kas raksturo papīra īpatnību, bet tas kardināli neko nemaina. Vēl divas lietas, kas jums būs nepieciešamas, tās ir vannītes. Kopumā mums vajadzēs četras vannītes, kurās būs dažādi šķidrumi, kuros mēs fotogrāfiju galu galā izveidosim. Un jums būs nepieciešams taimeris, uz kura iestatīt ekspozīcijas laiku. Kopējot bildes uz papīra, strādā tie paši trīs pamata faktori, pamata elementi, kas parastajā fotogrāfijā. Tātad ISO, diafragmas atvērums un slēdža laiks. ISO ir uz papīra, tātad papīrs nosaka to, kāds ir šīs ekspozīcijas ISO parametrs, ISO vērtība. Un šajā gadījumā ISO ir aptuveni 100. Tas nav tik būtiski, jo laboratorijā mēs strādājam mazliet vairāk kontrolētā vidē, mazliet vairāk eksperimentāli, un ekspozīcija mums nav nepieciešams noteikt ātri un uzreiz. Mēs varam paeksperimentēt. Pārējās divas vērtības ir laiks un diafragmas atvērums. Diafragmas atvērumu attiecīgi mēs varam regulēt uz objektīva, un tas ietekmē to, cik daudz gaismas nokļūst cauri objektīvu un cauri negatīvam uz papīra, attiecīgi ietekmē ekspozīcijas ilgumu, cik ilgi mums vajadzēs eksponēt papīru, un, protams, ietekmē arī attēla detalizāciju, jo objektīva fizikālās īpašības ir tieši tādas pašas kā jūsu fotoaparāta objektīvam, tātad, ja jūs fotografējat ar pilnībā atvērtu diafragmu, attēls varbūt būs nedaudz mīkstāks, asuma dziļums mazāks, un savukārt, ja jūs fotografējat ar F8 vai F11, tad attēls būs ar labāku izšķirtspēju. Attiecīgi arī strādājot laboratorijā, mēs parasti izvēlamies F8, F11, reizēm pat nedaudz vairāk, ja mums tas ir nepieciešams. Un trešais faktors, tātad laiks, ekspozīcijas laiks. Laboratorijā mēs to saucam par ekspozīcijas laiku, fotografējot par slēdžu laiku. Ekspozīcijas laiku mums regulē šis taimeris, kur mēs varam iestatīt 1, 2, 10, 60 sekundes, tik, cik ir nepieciešams. Kā šīs vērtības noteikt, pastāstīšu pēc brīža. Šobrīd ir laiks sagatavot ķīmiju, lai mēs varētu sākt kopēt fotogrāfijas. Nākamais solis ir sagatavot ķīmiju, jeb ķīmijas šķīdumus, lai mēs varētu šīs fotogrāfijas līdz galam šoreiz gan attīstīt. Ķīmija ir principā tieši tā pati, kas attīstot fotofilmiņu, par ko es runāju iepriekšējā nodarbībā. Atšķirīgais faktors ir attīstītājs. Tātad filmas attīstītājs ir nedaudz parasti mazākos iepakojumos un cita struktūra, cita ķīmija, kaut gan diezgan līdzīga savā būtībā. Tad šiem parasti ir rakstīts paper developer un savukārt uz filmas attīstītāji būs film developer. Šis ir izstrādāts konkrēti Ilford papīriem, bet tieši tāpat kā papīri un kā filmas un citas ķīmijas analogās fotogrāfijas lauciņā, arī šie attīstītāji ir pieejami no daudz dažādiem ražotājiem. Bet par cik es izmantoju Ilford papīri, tad šodien es izmantošu arī Ilford attīstītāju. Otra ķīmija šai gadījumā ir pavisam vienkārši etiķis, galda etiķis. Šis gan ir tāds mazliet partizānu paņēmiens, mēs varam izmantot, protams, oficiālo Ilforda ražoto stop šķīdrumu jeb stop vannu, bet strādājot ar papīru, stop šķīdrums aiziet ļoti lielos apjomos. Attīstot filmiņu, tas apjoms ir mazāks, attiecīgi man liekas finansiāli izdevīgi attīstot filmiņu, izmantot oficiālo ķīmiju, kas ir varbūt nedaudz svarīgāk sagatavojot negatīvu. Papīrs nav tik jūtīgs pret visādām ķīmijas lietām, to gan varētu apstrīdēt, bet tāpēc es izmantoju vienkārši parastu etiķi, kas ražošanā sanāk daudz lētāk.
Un fiksāža šai gadījumā ir precīzi tas pats koncentrāts, ko mēs izmantojam filmas attīstīšanai, un šai gadījumā to var izmantot arī priekš papīra. Tātad fiksāža ir universāla, stopuānas vietā es izmantoju etiķi. Tas ir diezgan sens vēsturisks paņēmiens, un finansiāli sanāk daudz, daudz izdevīgāk. Un šai gadījumā Ilford PQ universāla attīstītājs, kas ir diezgan tāds universāls, diezgan vienkāršs, atkal tādiem vispārējiem fotogrāfijas eksperimentiem un vispārējai darbībai laboratorijā. Un šajā gadījumā es atrodos laboratorijā, tātad speciāls galds, kuru nevar samērcēt, un galdam blakus ir izlietne, un šis ir laboratorijā saucamais slāpjais galds, tātad šajā vietā var kaut kas notecēt, kaut kas var izšļakstīties, un šis apģērbs, kas ir man šodien mugurā, protams, nav laboratorijas apģērbs. Bet zināmā pieredzes brīdī un sasniegt zināmu, teiksim, pieredzi darbā ar ķimikālijām ar laboratoriju, jūs varat atļauties strādāt arī vakarkleitā. Tātad mums ir nepieciešamas četras vannītes ar šķīdumiem. Pirmajā vannītē atradīsies attīstītājs, otrajā atradīsies stopvanna, trešajā atradīsies fiksāža. Un ceturtajā vannītē ir vienkārši tīrs ūdens, kurā mēs varam fotogrāfijas noskalot, kad esam beiguši tās attīstīt un nofiksēt. Mums ir, protams, nepieciešams 20 grādu ūdens šķīdums, tātad mēs izmantojam kaut kādu termometru, lai noteiktu ūdens temperatūru, un esam gatavi sagatavot šķīdumus. Attīstot filmiņu, atcerieties, mums ir ļoti svarīgi, ļoti precīzi sajaukt attīstītāja koncentrātu, lai mēs iegūtu to rezultātu, ko mēs vēlamies. Strādājot ar papīru, šīs ir mazliet vienkāršāk un mazliet drošāk, tātad mums ir norādīta attiecība 1 plus 9. Ņemam 9 daļas ūdens, 1 daļu koncentrātu. Ja mēs vēlamies iegūt litru šķīduma, tas būs 900 ml ūdens un 100 ml koncentrāta. Ar etiķi mēs rīkojamies līdzīgi, jaucam 9% galda etiķi, jaucam attiecībā 1 plus 9. Un būtībā tieši to pašu mēs daram ar fiksāžu. Tātad strādājot ar papīru laboratorijā ļoti vienkārši visus koncentrātus ar ūdeni mēs jaucam attiecībā 1 plus 9. Viena daļa koncentrāta, 9 daļas ūdens. Un jāatceras ķīmijas pamatlieta, ka koncentrātu vienmēr lejam vājākajā šķīdumā, tātad ūdenī. Attiecīgi vannītēs vispirms ielējam ūdeni un tikai pēc tam lejam koncentrātu. Un šeit mēs nonākam pie viena ierobežojuma, kas mums ir diezgan grūti mājas apstākļos. Tātad jums ir nepieciešama vieta četrām vannītēm un palielinātājiem. Un vēsturiski tas parasti tika darīts vannas istabā vai toaletē, kuru varēja uz to brīdi mobilizēt, jo vēlams, lai tur ir izlietne, tekošs ūdens, jūs varat fotogrāfijas noskalot un tā tālāk. Šajā gadījumā mēs atrodamies speciāli aprīkotā laboratorijā, kur darboties ir ērti un vietas pietiek visiem traukiem. Un šajā gadījumā tātad man jau ir saliec attīstītājs, man ir ieliec stop vanna, tātad etiķa šķīdums un ir palikusi vēl fiksāža. Tāpēc es ieliešu atlikušos 400 ml ūdens un šajā vannītē man ir jāpieliek klāt tātad 100 ml fiksāžas koncentrāta. Fiksāžas koncentrāts ir skābes šķīdums, tātad ar šo būtu jābūt salīdzinoši uzmanīgi, jo ja tas uzpilēs kaut kur uz drēbēm, attiecīgi tās drēbes būs metamas ārā. Un attiecīgi, nu, protams, ķīmijas pamatprincipi, neskatāmies tuvu, uzmanam acis, uzmanam apģērbu rokas un ielējam šos šķīdumus. Šajā gadījumā, protams, visu vajadzētu samaisīt, un tāpēc mums ir laboratorijas stanziņas, ar ko mēs varam ņemt papīru ārā, lai nav jāmērķē rokas šajos šķīdumos, un šajā gadījumā mēs varam arī samaisīt visus šos šķīdumus, jo šķīdumam jābūt ir viendabīgi sajauktam. Pretējā gadījumā fotogrāfijām parādīsies viņu veida artefakti, fotogrāfija attīstīsies nevienmērīgi un tā tālāk un nekāda prieka beigās no tā nebūs. Ideāli šīs stanziņas, protams, ir katrai vannītei savas. Nolūk, šajos šķīdumos notiks visa burvība. Pirmā vannīte ir attīstītājs. Attīstītājā mēs ieliekam fotogrāfiju, kura tikko ir apgaismota. Tur parādās fotogrāfija, tālāk mēs ieliekam stopvannā. Reakcija apstājas, fotogrāfija beidz palikt tumšāka un fiksāžā fotogrāfija vienkārši tiek nofiksēta, lai attēls pēc tam ieslēdzot gaismu un nonākot gaismā nepazūstu. Tātad fiksāža ir ļoti svarīga. Un, protams, atkal atšķirībā no filmiņas attīstīšanas procesa, šai gadījumā laiks šeit nav strikti noteikts.
Attīstītājā papīru mēs turam tik ilgi, kamēr parādās fotogrāfija. Cik nepieciešams? Pusminūte, minūte, divas. Stopvannā mēs parasti fotogrāfiju skalojam 10 līdz 20 sekundes, vairāk nav nepieciešams. Un fiksāžā minimālais laiks ir 5 minūtes, bet ja mēs izmantojam RC papīru, tātad laminēto papīru, tas laiks varētu būt arī līdz 30 minūtēm, nekas slikts nenotiks. Un pēdējā vannītē, kur ir tīrs ūdens, svarīgi ir šo fotogrāfiju noskalot apmēram minūtes 10. Visi šķīdumi ir 20 grādu temperatūrā, tātad tas, kas ir rakstīts uz ražotāja koncentrāta ķīmijas iepakojuma, un attiecīgi arī tā ir optimālā temperatūra, kurā strādā. Laboratorija, atkarībā no jūsu telpas lieluma, var uzkarst, ja jūs lietojat palielinātāju ar jaudīgu lampu, ir sarkanie lukturi ieslēgti, attiecīgi tā gaisa temperatūra varētu pieaugt, un ūdens arī ir rezultātā bieži vien uzsils līdz 21 līdz 22 grādiem, bet papīra gadījumā šī temperatūras atšķirība nav tik kritiska, kā strādājot ar fotofilmiņu. Šajā brīdī mēs sākam darbu ar palielinātāju. Mums ir nepieciešams papīrs un šķēres par rokai, lai tumsā viegli varētu atrast, nu noscīgi tumsā, bet sarkanajā gaismā mēs redzam daudz mazāk nekā pilnā spektrā. Par rokai ir papīra paciņa šķēres, papīru vaļā vēl netaisam, blākus palielinātāju mums ir taimeris, un šeit mums ir bilžu rāmītis, jeb kadrēšanas rāmītis, kurā tad mēs veidojam fotogrāfiju, faktiski parādot to daļu, kuru mēs tur vēlamies ietilpināt. Un palielinātājs pats par sevi ir lēcu sistēma ar spuldzi, kas spīdina cauri gaismu, bet mums interesē šī daļa, kas ir negatīvu rāmītis. Tātad šajā rāmītī mēs ieliekam fotogrāfiju, paskatamies šai fotogrāfijas negatīvu, ieliekam rāmītī, pārbaudam, lai negatīvs ir tīrs, lai nav nekādi nospiedumi palikuši, un liekam iekšā atpakaļ palielinātājā. Atkarīgs no kuras puses jūs ieliekat negatīvu, jūs varat iegūt spoguļu attēlu vai jūs varat iegūt normālu attēlu, kādu jūs vēlaties, un tālāk mums ir dažas modifikācijas, ko mēs varam darīt ar šo palielinātāju. Palielinātāju var pacelt augstāk vai nolaist zemāk. Jo zemāk mēs nolaižam, jo bildīte paliek mazāka, un jo augstāk mēs ceļam palielinātāju, jo bildīte paliek lielāka. Tātad būtībā šis ir kadrēšanas instruments Photoshopā vai Lightroomā, ja jūs tādu zinat lietojat, tad tieši Photoshopa kadrēšanas rāmīša ideja ir radusies no palielinātāja. Šis bija pirmais, pēc tam tikai Photoshops. Tātad ar augstumu mēs regulējam to, cik pildes ietilps šajā mūsu rāmītī, kuru tad mēs vēlamies izveidot. Un palielinātājiem, tāpat kā fotoaparātam, ir arī fokusēšanās ierīce, jo mainot augstumu, mainās attālums no objektīva līdz papīram, tātad mainās būtībā tas, kas ir asumā, jeb asuma dziļums, bet faktiski mēs runājam par to, lai iefokusētos precīzi uz šo virsmu, lai attāls būtu asumā un lai bildīt uz papīra iznāktu ļoti skatām un ļoti laba. Tātad šajā gadījumā ir nepieciešams skatīties uz šo te virsmu, uz rāmīti, un regulēt asumu, ja būtībā regulēt objektīvu attālumu novietojumu no filmas plāknes. Atkarībā no jūsu palielinātāja modeļa šī fokusēšanās sistēma var būt dažāda, bet nekas cits arī parasti standarta palielinātājiem ambaltajiem nebūs. Tātad viens rokturis regulē augstumu, otrs rokturis regulē fokusu jeb asumu. Un trešais parametrs, ko mums nepieciešams mainīt, ko mēs varam mainīt uz palielinātāju, ir objektīva diafragmas atvērums. Tātad diafragmu aizvirot vairāk ciet, redzam, ka attēls paliek tumšāks. Tātad gaisma iet cauri lēnāk un mums būs nepieciešama garāka ekspozīcija. Ar šo mēs regulējam tātad gaismas daudzumu. Regulējot fokusu, asumu, parasti mēs izvēlamies diafragmu atvērtu, lai iegūtu maksimālo gaišumu, lai varētu redzēt, ko mēs tur daram. Un tad, kad esam iestatījuši asumu, tad diafragmu varam aizvērt uz F8, piemēram, kas ir tāds vidusceļš, un sākt jau taisīt fotogrāfiju. Bet šobrīd man ir nepieciešams ieregulēt asumu. Tātad es ļozīšu fokusēšanās rokturi, kamēr attēls paliek izteikti asumā. Un šis atkarībā no jūsu redzes, atkarībā no piepūles un negatīva varētu būt reizēm visai grūti, bet mērķis ir panākt ļoti labi, smuki, detalizētu attēlu. Un kā jūs redzat, šajā gadījumā tas ir negatīvs.
Attiecīgi uz papīra, tas, ko es teicu sākumā, tad šis negatīvs tiks projicēts uz papīra, un papīrs atkal to pārveidos pozitīvā attēlā. Kadrēšanas rāmītis šajā gadījumā man ļauj nogriezt nost kaut kādas liekas daļas, ko es šeit nevēlētos redzēt, varbūt tie koki malā nav derīgi šai kompozīcijā, varbūt tieši otrādi, varbūt es vēlētos šie bērnu laukumiņu tikai veidot fotogrāfiju no šīs daļas, tad es varētu pacelt palielinātāju augstāk. Tātad šajā gadījumā izmainījās atkal fokus, bet attēlus ieguvu jau daudz tuvāk. Un varbūt šajā gadījumā tiešām es veidošu to fotogrāfiju šādi, kad gan otras puses arī tas koks varbūt tur būtu vajadzīgs. Nu, atstāsim, piemēram, šādu variantu. Šādā veidā darbojas kadrēšana un darbojas tātad palielinātā ideja ir šo attēlu no mazā negatīva palielināt uz lielāku attēlu, cik vien mēs gribam. Protams, jāatceras, jo lielāks palielinājums, jo zūd kvalitāte, tāpēc, ka mazais negatīvs ir mazais negatīvs, un ja jūs izmantojat plato filmu vai lielā formāta filmu, tad jūs varat iegūt daudz lielākas izdrukas. Šis ir 35 mm negatīvs, kas būtībā mums ļauj veidot izdrukas jeb kopijas līdz 30-40 cm papīram. Nu, šai gadījumā es mēģināšu šo vidējo daļu nokopēt uz smukļus papīra, varbūt kaut kur šādā kadrējumā un pārbaudīšu vēlreiz asumu. Nākamais solis ir pievērt diafragmu līdz darba pozīcijai. Šajā gadījumā tas būs F8, šis būtu F4, 5,6 un F8. Un šajā gadījumā asums ir iestādīts, viss ir gatavs, rāmītis ir sagatavots tur, kur tam ir jābūt, diafragma ir F8 un ir jānoskaidro trešais parametrs, tātad laiks, cik tad daudz laiks ekspozīcijai mums ir nepieciešams. Šajā brīdī mēs esam gatavi ņemt papīru, likt rāmīti. Rāmīti var pacelt, tālāk mēs varam ielikt papīru, bet vispirms mums vajag noskaidrot pareizo ekspozīcijas laiku. Bet pirms mēs ņemam uz papīru, svarīga lieta ir aizvērt palielinātāja sarkano drošības filtru, jo šī gaisma, kas spīd no palielinātāja, ir baltā gaisma, tātad pilnais spektrs, un papīru šobrīd attaisot mēs varam apgaismot. Tāpēc es aiztaisīšu palielinātāju sarkano filtru ciet, vai arī vispār izslēgšu palielinātāju, un paļaušos vienīgi uz to nedaudz sarkano gaismu, kas man šeit spīd uz šo laukumu. Un šobrīd es ņemu no papīra pakas tātad vienu lapu papīra, paciņu aizloku ciet un ielieku atpakaļ kastītē, tātad, lai nejauši netiktu apgaismots papīrs. Papīra lapai viena puse ir nedaudz spīdīgāka, tātad tā ir tā puse, kur ir emulsija, otra puse ir matētāka. Uz augšu ir jābūt spīdīgai, glancētai pusei, uz kuras tad veidosies fotogrāfija. Un, protams, papīra šo te spīdīgo virsmu ar emulsiju vajadzētu aiztikt maksimāli maz vai vispār neaiztikt ar pirkstiem, jo pirksti varētu būt ar taukiem, ar kādu ķīmiju, ar vēl kaut ko, tad jūs papīru varat sabojāt. Un šajā gadījumā man ir vajadzīgs testa eksperiments, testa ekspozīcija, lai varētu saprast, cik daudz laika man ir nepieciešams. Un eksistē dažādas iekārtas, kā var mērīt gaismas daudzumu, kas nāk cauri objektīvam, negatīvam, dažādas iekārtas, ar kuru palīdzību mēs to varam izdarīt daudz vienkāršāk, bet šīs iekārtas ir dārgas. Attiecīgi, šajā gadījumā mēs izmantosim tādu partizānu metodi, kas saucās testa strēmelīte. Tas nozīmē, ka dažādas papīra joslas es eksponēšu ar dažādiem laikiem. Un tāpēc uz timeru es uzstādīšu vienu sekundi, kas ir tāds labs sākuma starta laiks, un šo papīru eksponēšu pa daļai, pa strēmelītēm. Tātad pirmo daļu vienu sekundi, pēc tam vēl vienu sekundi, pēc tam vēl vienu. Attiecīgi man veidosies gradients, tāda dalījums strīpās, kur būs, teiksim, maksimālais laiks būs tur 6 sekundes, 5, 4, 3, 2, 1. Un šajā gadījumā es izmantoju pilnu papīra lapu, kas ir mazliet dārgi un mazliet, tā sacīt, tāda, nu, papīra šķērdēšana, bet uzskates dēļ es šoreiz izmantošu pilnu lapu. Parasti mēs nogriežam strēmelīti papīra, ja cevišķie papīrs ir dārgs, un izmantojam testam tikai vienu daļu no papīra.
Tātad vispirms jāatceras izslēgt pilota gaismu, jānoņem sarkanais filtrs, un tagad es eksponēju pirmo sekundi. Tālāk es pārbīdu šo melno kartonu uz priekšu, tas ir kartons vienkārši, kas aizsedz gaismu, lai viss papīrs neapgaismotos. Eksponēju otro reizi, trešo reizi, ceturto reizi un piekto reizi. Un pašu pēdējo daļu vēl sesto reizi. Ja jūs sekojāt līdz šajā gadījumā, šī daļa papīra, kuru es eksponēju pēdējo, ir saņēmusi gaismu vienu sekundi. Nākamā zona 2, 3, 4, 5, 6. Tātad attīstot šo papīra lapiņu, es iegūšu gradāciju no 1 līdz 6 sekundēm. Šobrīd ir svarīgi aiztaisīt palielinātāju sarkano drošības filtru, pārliecināties, ka palielinātājs ir izslēgts, un varam doties pie attīstītāja vannītes. Pie vannītes man arī ir ieslēgta sarkanā gaisma, lai es varētu redzēt, ko es daru. Un nu, papīru pārāk tuvu sarkanai gaismai turēt nevajadzētu, mēs viņu tomēr varam nedaudz apgaismot. Atkal atceramies, kur papīram ir matētā puse, kura ir glancētā puse, un liekam iekšā šķīdrumā. Tātad pirmais ir attīstītājs, kur parādīsies bildīte. Šeit ir svarīgi atcerēties fotogrāfiju ar glancēto pusi, ar emulsiju liekam uz leju, un ir svarīgi maksimāli ātri to ielikt ūdenī, maksimāli ātri un vienmērīgi. Tāpēc es to it kā iesildināšu zem ūdens. Tālāk ņemam pinceti un mazliet tātad šo papīra lapu pakustinam. Jāatceras, protams, ka nedrīkst būt papīrs visu laiku iespiest pincetē, jo tajā vietā netiks klāt ķīmija un nekas nenotiks. Mazliet paskalinam un griežam otrādi, lai mēs varētu redzēt, kas tad mums notiek ar šo mūsu testa lapiņu. Un atkarībā no ūdens temperatūras tā reakcija notiek ātrāk vai lēnāk, bet šobrīd jau jūs varat redzēt, faktiski, ka parādās attēls. Un attiecīgi mūsu mērķis šobrīd ir attīstīt šo testa lapiņu un saprast, kāds tad būtu pareizais ekspozīcijas laiks, ko mēs izmantosim jau visas fotogrāfijas attīstīšanai. Šajā gadījumā varam redzēt, ka pirmās parādās tumšās daļas, tātad tur, kur ir koki, tur, kur ir papīrs saņēmis vairāk gaismas, un gaišās vietas attīstās lēnāk, jeb pašas pēdējās. Un, protams, atkarībā no jūsu negatīva kontrasta, atkarībā no jūsu negatīva blīvuma, šis attēls varētu būt jau, ka izskatīsies gatavs uzreiz, varētu būt arī, ka šis attēls būs mazliet jākoriģē ar kontrasta filtriem, bet, kā jūs teicu, par to kādā citā nodarbībā. Nu, un šobrīd jūs varat redzēt, tātad gaišākā daļa ir saņēmusi 1 sekundi, 2, 3, 4, 5, 6. Un šobrīd jau mēs varam secināt, ka 6, nu pat arī 4 sekundes ir stipri pa daudz, jo fotogrāfija ir manāmi tumša. Attiecīgi man paliek cerība uz šiem gaišajiem, uz mazajiem laikiem, 3, 2, varbūt 1. 1 sekunde izskatās pārāk gaiša, 2 sekundes varbūt būtu īstais laiks. Un šajā brīdī bieži vien ir jautājums, cik ilgi fotogrāfija ir jātur attīstītājā. Fotogrāfija, kas ir pareizi eksponēta, attīstītājā attīstās līdz pēdējiem brīdim, un tad, kad pārstāj palikt tumšāka, tad fotogrāfija būtībā ir gatava. Ja jūs gaidīsiet 5 minūtes ilgāk, fotogrāfija sāks palikt pelēka tīri ķīmijas iedarbības dēļ. Šobrīd mēs varam secināt, ka pareizais laiks atrastos kaut kur starp 2 un 1 sekundi, jo 1 sekunde man liekas pārāk gaiša fotogrāfija, 2 sekundes liekas pārāk mazliet, varbūt nedaudz pa tumšu, jo gaišās daļas, piemēram, sniegs liekas tāds pelēcīgs. Šeit jāatzīmē, ka sarkanajā gaismā fotogrāfija liksies tumšāka, jo mūsu acis ir pieredušas redzēt visu spektru. Šeit mēs redzam tikai sarkano spektru. Attiecīgi liekas, ka fotogrāfija ir tumšāka un ieslēdzot gaismu, patiesībā tā būtu daudz gaišāka. Tāpēc es mazliet fotogrāfiju noticināšu un aplūkošu tuvāk sarkanai gaismai. Aplūkojot fotogrāfiju tuvāk sarkanai gaismai, es pārliecinos, ka pareizais laiks būs 2 sekundes. Un šajā brīdī, protams, ka palīgā nāk pieredze, jo vairāk jūs fotogrāfijas kopēsiet, jo vairāk jūs fotogrāfijas taisīsiet, jo labāk jūs spēsiet sarkanajā gaismā identificēt to pareizo ekspozīciju, kādai tai būtu jābūt. Protams, svarīgi ir, lai melnās daļas nav pārāk melnas, un svarīgi, lai gaišās daļas nav pārāk baltas, tad, lai mēs esam iegūši pareizo ekspozīciju. Šobrīd šī testa fotogrāfija tumšāka nepaliek, tātad tā ir nosacīti gatava,
Un es noticinu lieko šķidrumu un lieku fotogrāfiju stop vannā, jeb tātad etiķa šķīdumā, kurā es viņu nedaudz noskalošu un tālāk ievietošu, noticinot atkal iepriekš lieko ķīmiju, ievietošu fiksāžā. Tātad es pārliecināju, ka pareizais laiks ir 2 sekundes. Attiecīgi es ņemšu papīra paku, ņemšu jaunu lapu un likšu jau rāmītī, kā tam būtu jābūt. Neizkustinot rāmīti no galda, lai nemainās kadrējums, es ielikšu apakšā papīra lapu un ar augšējo rāmīti papīrs tiek piespiests pie galda. Tātad tas ir ļoti svarīgi, lai papīrs būtu vienā plaknē ar galdu, lai attiecīgi mums nemainītos viens stūris asumā, otrs nav asumā. Un uz taimera es iestatīšu 2 sekundes, kas man ir nepieciešams, par ko es pārliecinājos testa lapiņā. Izslēdzam taimeri, noņemam sarkano filtru drošības no palielinātāja un ar taimeru sarkano pogu vai kāda poga ir kuram taimerim, attiecīgi varam palaist 2 sekundžu ekspozīciju. Šī ekspozīcija varētu būt ilgāka, tā varētu būt līdz pat 60, līdz pat 120 un vairāk sekundēm. Tas viss ir atkarīgs no palielinājuma, jo lielāks palielinājums, jo vairāk laika vajadzēs, lai noeksponētu pareizi šo papīru. Šajā gadījumā mēs strādājam ar mazo formātu 10x15, attiecīgi tie laiki būs salīdzinoši mazi 1-2 sekundes un tā tālāk. Tātad fotogrāfija šeit jau uz papīra eksistē, bet lai mēs pārliecinātos, kas tad tur ir sanācis un galā iegūtu to attēlu, mēs šo fotogrāfiju atkal liekam attīstītāja šķīdumā. Un šeit atkal tā pati procedūra. Emulsija, tātad ar bildi liekam uz apakšu, iesludinam ūdenī un ar pinceti kustinām. Šo jūs varat darīt, protams, arī ar rokām, bet tad pirkstu un roku āda mazliet, protams, cieš, un tas nav vēlami. Attiecīgi labāk ir izmantot laboratorijas pinceti. Un griežam otrādi mūsu papīra lapiņu ar fotogrāfiju, cenšamies nesaskrāpēt, pārāk asi nebakstīt, jo papīrs ūdenī ir diezgan trausls, neskatoties uz visu lamināta kārtu. Un šobrīd gaidam atkal nepilnu minūti, kamēr parādīsies mūsu nu jau gatavā fotogrāfija ar pareizo laiku. Šis process var būt visai interesants un parasti pirmajās reizēs tas ir diezgan vilinošs un diezgan romantisks pasākums, kā tad tur parādās tā fotogrāfija, kuru jūs esat nofotografējuši. Un parasti pirmā fotogrāfija ir tā interesantākā, ko jūs iegūstat, un tajā brīdī vai nu jums iepatīkās šis process, vai jūs paliekat vienaldzīgi pret šo procesu. Šeit jāpiebilst, ka atkarībā no fotografēšanas apstākļiem, atkarībā no filmiņas negatīva un negatīva kvalitātes, negatīva kontrasta, šis attēls varētu sanākt labāks vai sliktāks, jo, ja jums ir, piemēram, pelēks negatīvs, tad attiecīgi arī fotografija uz papīra būs salīdzinoši pelēka un bēdīga. Tajās brīžos mums būs jāpielieto kontrasta filtri, bet, kā es teicu, par to kādā citā reizē. Nu, šobrīd var redzēt, ka fotogrāfija parādās ļoti smuki kontrastaini, tas ir tas, kā arī tas bija domāts. Maliņas redzam, ka nav visai vienādas, jo tas ir tas rāmītis, kādu es izvēlējos, bet kopējot fotogrāfijas uz papīru vienmēr pastāv iespēja tās maliņas apgriezt pareizi, lai pēc tam ielikt albumā korekti. Protams, attiecīgi pastrādājot un piekoriģējot to rāmīti, jūs tās malas varat dabūt vienādas vai arī kopēt principā pilnībā bez malām, bet labāk ir atstāt nedaudz baltas malas, lai papīrs piespiežas pie rāmja, kā jau es to iepriekš teicu. Nu, un šajā gadījumā fotogrāfija faktiski ir attīstījusies, faktiski jau ir parādījusies, gatava, kā tai būtu jābūt. Un pagaidīsim vēl 10-20 sekundes, jo, kā es teicu, pēdējās attīstās gaišās daļas, tātad debesis, jumta, atspīdums un sniegs, kas ir mazāk saņēmis gaismu, attiecīgi tam ir nepieciešams vairāk laika attīstīšanas procesā. Šai baltai malai apakšā ir savs pielietojums. Es parasti atstāju vienu malu nedaudz lielāku, jo aiz šīs malas tukšās var droši saņemt ar pincetēm un nesabojāt pašu fotogrāfiju, pašu emulsijas daļu, uz kuras ir parādījies attēls. Atcīcīgi tā ir tāda darba maliņa, aiz kuras mēs varam to fotogrāfiju diezgan droši ņemt un kustināt un darboties ar viņu, jo ar pincetēm bieži vien var saskrāpēt to fotogrāfiju.
Nākamais solis, kad fotogrāfija ir gatava un tumšāka vairs nepaliek, mēs to paņemam, rūpīgi noticinam visu šķīdrumu no fotogrāfijas. Pretējā gadījumā mēs pārnesam šķīdrumu uz citām vannām un sabojam to ķīmiju, kas ir tālāk. Nākamais tātad solis ieliekam fotogrāfiju uz 10 sekundēm burtiski etiķa šķīdumā vai stop vannā, ja jūs izmantojat ilfo stop, un nedaudz paskalojam, lai apstājas attīstītāja reakcija. Tātad fotogrāfija šajā gadījumā pārstāja attīstīties, pārstāja palikt tumšāka, un mēs esam būtībā apstādinājuši to procesu, kas notika pirmajā vannā. Tālāk tieši tas pats noticinam visu lieko šķīdumu un bildu uz leju liekam iekšā fiksāžā. Fiksāžā mums ir nepieciešamas vismaz 5 minūtes, varbūt pat 4 mazāk, bet drošāk ir paturēt 5 minūtes. Un visas fotogrāfijas fiksāžā mēs liekam ar fotogrāfiju uz leju. Tad, kad ir pagājuši 5 minūtes, šo fotogrāfiju pārceļam uz ūdens vannīti un tur turam 5 līdz 10 minūtes, lai atmirks no papīra vai papīra bāzē iesūkusies fiksāža. Un savukārt pēc ūdens vannītes mēs fotogrāfiju noskalojam zem tekoša ūdens, apmēram tā pašos 20 grādos, un liekam žāvēties. Tas arī viss. Pagaidām 5 minūtes, varam slēgt iekšā gaismu un apskatīties, kas tad mums ir sanācis. Kamēr fotogrāfija skalojas, es pastāstīšu par tām lietām, ko es šeit izmantoju. Mazliet acis ir no sarkanās gaismas nogurušas un gaišajā, tātad pilnajā spektrā mazliet atkal ir jūtīgi, pie tā ir jāpierod. Bet šajā gadījumā es izmantoju Kaiser sistēmas palielinātāju, Kaiser VP350. Šis ir moderns palielinātājs, kas joprojām tiek ražots Vācijā un maksā salīdzinoši daudz. Attiecīgi, salīdzinot ar tiem 20 eiro palielinātājiem, ko mēs varam dabūt tirdziņā un visādos sludinājumos, šīs maksā kaut kur pie 600-700 eiro plus labs objektīvs. Bet, ja jūs gribat labas fotogrāfijas, tad vienā brīdī ir vēlams investēt un nāksies investēt, lai jūs nopirktu kaut ko jaunu un strādājošu. Kādi plusi? Jūs dabūjat kvalitatīvu sistēmu. Jūs dabūjat labu optiku, jūs dabūjat visu, kas strādā, pirmkārt viss ir tīrs, tas nav jātīra, un vienkārši slēdzam iekšā un darbojamies. Komplektā šai mašīnai ir Kaiser digitālais timers, kas ir absolūti vienkāršs. Mēs varam šeit iestatīt laiku, cik mums vajag sekundes, ieslēgt pilota gaismu vai izslēgt un palaist timeri. Šī ierīce maksā kaut kur 80 eiro. Video aprakstā būs visi linki uz pieejamie, uz to, kur jūs to varat dabūt un kā to var iegādāties. Attiecīgi rāmītis, kas ir mantojums no padomju laika. Šos rāmīšus var nopirkt jaunus, maksā diezgan daudz, bet principā rāmīši labā stāvoklī ir tas, ko mēs varētu pirkt tiešām lietot un izmantot, un tur absolūti nav nekādu problēmu, kamēr viņi ir labā stāvoklī. Vēl viena lieta, kas jums ir nepieciešama, ir sarkanais lukturis. Šis arī ir Kaiser ražojuma. Kaiser viens no lielākiem ražotājiem, kas joprojām visu dara, bet šie sarkanie lukturi ir pieejami arī diezgan daudz no padomju laika, visi vecie mantojumi. Un būtībā, kamēr viņš dod pareizu sarkanās gaismas spektru, viņš jums der. Protams, svarīgi, ka tur iekšā ir originālā spuldzīte, lai nebūtu pārāk spoža, lai neapgaismotu papīru un tā tālāk. Un vēl viena lieta, ko es neminēju, ir saucamais palielinātājs, mazais, jeb mikroskops, ar kuru mēs varam ļoti, ļoti precīzi iestatīt asumu. Mikroskops darbojas tā, mēs viņu liekam zem palielinātāja, skatāmies actiņā un meklējam, kurā brīdī parādās ļoti izteikts šis filmas grauds, šī detalizācija, un grozot tātad fokusa šo rokturi, mēs panākam to, lai mēs dabūjam ļoti smuku graudu, attiecīgi tātad attāls. Uz šīs pamatnes būs asumā. Šo es nerādīju video, jo mēs nevaram parādīt, kā tas izskatītos caur šo skatu meklētāju. To nevar īsti nofilmēt. Ierīce nav dārga, bet ļoti, ļoti derīga, ja jūs uztraucaties, kā ar savu aci nespēsiet nofokusēt, kā tas te ir bijis. Nu, lūk, un tagad ir laiks pasīties, kas mums ir sanācis ar mūsu fotogrāfiju. Un fotogrāfija ir gatava tikko no ūdens, vēl slapja, ja tas ir ūdens, tā nav fiksāša, tad ir noskalota. Un baltajā gaismā mēs varam redzēt, ka ekspozīcija ir ļoti pareiza, jo baltā maliņa ir nedaudz, nedaudz gaišāka par debesīm. Skatoties tūmā, var redzēt, ka fotogrāfija ir principā asumā, tātad asums ir ieregulēts pareizi un arī attīstīta ir pareizi. Ekspozīcija ir bijusi pareizi, kā var spriest arī pēc kontrasta, kas šajā gadījumā man liekas pieņemams un tieši tāds, kā es vēlējos. Šī, protams, ir neliela testa fotogrāfija un filmiņā ir 36 kadri un varētu turpināt un kopēt tālāk.
kamēr mēs atrodam to nu, īsto kadru. Laboratorijas pluss ir tas, ka nevienmēr visus kadrus vajag nokopēt. Mēs varam vienkārši apskatīties, izvēlēties, kuru tad gribam, uztaisīt mazo bildīti, un ja mazā sanāk viss labi un pareizi, tad, ja tas ir nepieciešams, tad es taisu lielo fotogrāfiju. Nu, lūk, tas pavisam nebija sarežģīti, nav ļoti daudz sarežģītu lietu, dažas lietas ir svarīgākas nekā citas, dažām lietām jāpievērš vairāk uzmanība, bet pavisam vienkāršā procesā jūs varat no filmiņas negatīva tikt pie bildes uz papīra. Un tas process ir interesantāks, tas process ir foršāks, un tas ir tas, ko es iepriekš esmu teicis, tas ir iemesls fotogrāfēt ar filmu, ja jūs no sava negatīva paši uztaisat to bildīti uz papīra, paši sajaucat visu ķīmiju, paši saliekat visu aprīkojumu, tas ir process, tā ir nodarbošanās, un gala rezultātā jums ir smūks attēls uz papīra, ko jūs varat parādīt citiem, ka to darījāt jūs paši. Tehniskās lietas, visas ir video aprakstā, viss, ko es šeit izmantoju, ir linki, kur to var iegādāties, kur to var sakomplektēt, bet, kā jau es teicu, lielu daļu no šīm lietām, piemēram, vannītes vai papīra ņemamās pincetes, mēs izmantojam lietotas, tātad mantojumu, jo šīs lietas principā nenolietojas, vienīgi galīgi salūst. Arī lukturi liela daļa man laboratorijā ir tieši no padomju laikiem, veci, bet darbojas, nomainām spuldzīti un darbojas. Vienīgā dārgā lieta ir palielinātājs, bet tā ir mana izvēle strādāt ar labu tehniku. Tieši tikpat labu fotogrāfiju var iegūt ar šo palielinātāju, kas maksās tur 30, 40, 50 eiro. Pieliekot labu objektīvu, tā fotogrāfija būs vienlīdz kvalitatīva. Ir nianses palielinātāju izvēlē, ir lielāki, mazāki palielinātāji, un ja jūs gribat strādāt ar plato filmu, tad, protams, jums būs nepieciešams lielāks un dārgāks palielinātājs, bet būtībā visu galveno dara objektīvs. Šis raidījums ir tapis Rīgas mākslas un mediju tehnikuma fotolaboratorijā. Ja jūs gribat strādāt šajā laboratorijā, jums ir jānāk mācīties uz tehnikumu. Bez variantiem. Bet, kā es teicu, mazāk laboratoriju jūs varat iekārtot arī mājās, un ja jūs kopējat fotogrāfijas reizi mēnesī, tad jūs varat iekārtot pagaidu laboratoriju vannas istabā, kamēr jūs pārējie mājinieki par to pārāk neuztraucas. Paldies, ka skatījāties, spiediet like, spiediet subscribe kaut kur tur apakšā, ja jums patika. Un ja jums ļoti patika, tad varbūt es uztaisīšu vēl trešo daļu, kā lietot kontrasta filtrus laboratorijā, kā mazliet Photoshopu taisīt laboratorijā un varbūt arī kādreiz kā retušēt negatīvus un retušēt fotogrāfijas. Darbs laboratorijā ir interesants, tam ir sava specifika, tas ir diezgan laiku patērējošs. Mēs filmējot šo raidījumu patērējām 3 stundas, no kurām 2 bija sagatavošanās un vēl bija cīņa ar visādām skaņām fonā un tā tālāk. Bet pats process nav ilgs, nav sarežģīts un šobrīd visu varam iegādāties. Visas ķīmijas ir modernas, salīdzinoši nekaitīgas dabai un veselībai. Protams, vēlams, lai jums laboratorijā ir ventilācija un vēlams, lai jums ir pietiekoši daudz vietas, kur apgriezties un kur darboties. Uz tikšanos nākamais raidījums.